Bet kamēr vieni dejo vai dzied, kā mēs šovakar redzējām, sadejoties var arī tik ilgi, kamēr seko rūkts. Tā par sevi saka deju kolektīva Delver pāris Lelde un Ingus. Kopš šo dziesmu svētku sākuma nu abi oficiāli devējumi par Sila Krankeru ģimeni. Paši smējas, ka kāzu nakti aizdīs sporta zālē uz matračiem kopā ar pārējiem kolektīva dejotājiem, bet visu medus mēnešu pirmo nedēļu Rīgā dziesmu un deju svētkos. Par jaunās ģimenes pirmajiem soļiem kopdzīvē Aijas Kīncis reportāžā. Vēl skaļāki aplausi nekā pēc koncerta vai deju skates skan baznīcā, kurā tikko viens otram jāvārdu teikuši Lelde un Ingus. Pirms gadiem pieciem laikam Lelde jau dejoja Delveros, kas ir Jēkabpils kolektīvs, un tad es pieslēdzos, un tā nu mēs tā kā esam tas īsākais gals abos, gan čaļu galā, gan meiteņu galā, nu tad mums tās dejas sanāca dejot kopā, nu dejojām tik ilgi, kamēr kamēr ir rūkts. Abi dejotāji saka, ka paticis vieglums, paticis būt kopā un dejas motīvs cauraudas dzīvi. Tas smaids, varbūt to ikdienā citi cilvēki varbūt to neredz, bet dejā tas ir tā ķīmija, kad mēs dejo, tu dejo kopā ar cilvēku un tev nav jātēlo. Mīlestības dejās tev nav jātēlo mīlestība, prieka dejās tev nav jātēlo prieks. Tas viss rodas dabīgi. Un tad tā dzirkstele, tu vienreiz, otrreiz un saproti, nu kaut kam tur ir jābūt. Un redz, ka ir. Humora izjūta, kas man patika. Es sapratu, likās tiešām lielākā daļa joku smieklī. Mūsu medus mēnesis būs deju svētki. Un iespējams ar 60 cilvēkiem sporta zālē. Tā, ka... Kāzu nakts sporta zālē. Kas var būt labāk par to? Jauniešiem vislabāk patīk ātras dejas, kurās var parādīt raksturu. No deju kolektīva Delveri laikam citu atbildi arī nav ko gaidīt. Tā kā mēs esam tāds Latgales deju kolektīvs vairāk, tad tās iestrās, kur mēs lecam un dzīvojam līdz tai dejai, tad arī mēs, man liekas, esam tie, kas mums pārī sanāk vislabāk, tad, kad ir tā, ka mēs smaidam un tad, kad viss rodas tā dabīgi. Tā, ka es teiktu tādas Latgaļu kārtīgas lecamās dejas. Piekrītu. Jā, mūsos ir kaut kāda latgaliešu dzirkstele, līdz ar to patīk tās iestrās un ātrās dejas, kur var parādīt īstu polku. Arī abu vedēji sadejojušies Delveros. Mēs sākām tikties un tad arī sadejojāmies, tā kā nostiprinājām, uzlikām punktiņu uz i. Sev jaunā ģimene novēl raitu ģimenes dzīves soli. Saticību un mēs zinām katru nākošo soli, kā gluži dejā, mēs zinām, kur mums ir jābūt un kas mums ir jādara. Un ja arī mēs apjūkam, tad mēs mākam improvizēt tā, ka citi nepamana. To, kā rūpēties vienam par otru, abi jau zina, un šodien liels prieks arī ģimenes oficiālajam dalībniekam Suņukam. Pūpers. Jā. Viņš dejo kolektīvu arī. Nē. Lelde un Ingus gatavi jaunajai dzīvei, kas sāksies tieši dziesmu svētkos, bet jaunajai sievai vēl tikai jāpierod pie jaunā uzvārda. Sila Krankeri. Vesels sižets priekš uzvārdu būs vajadzīgs. Aija Kīncis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.